Oh, it's good for you today. But even if it's not very good, then God knows the desire of your heart. You gave up a beautiful, sunny day. Jūs atteicāties no brīnišķīgas saulainas dienas, so that you could know Jesus more. Tā lai jūs vairāk varētu iepazīt Jēzu. Amen. Amen. That's always good. Un tas ir vienmēr labi. God always honors that. Dievs vienmēr to pagodina. So thank you so much for coming. Tāpēc paldies, ka ieradāties. You always enter in through the cross. Mēs vienmēr ienākam caur krustu. It's the doorway through which Jesus enters our hearts over and over and over again. Tās ir durvis, caur kurām Jēzus ienāk mūsu sirdīs atkal no jauna un no jauna. And we need him more today than yesterday. Un šodien mums ir vajadzīgs viņš vairāk nekā vakar. So we say, come Lord, come again. Tāpēc mēs sakām, nāc atkal. You're already here, but more. Come again, Lord. Tu jau šeit esi, bet mēs vēlamies vairāk. Nāc atkal, Kungs. Now, I so appreciate the empty cross, of course. Es tik ļoti novērtēju tukšo krustu, protams. But I particularly love the crucifix. Bet īpaši man patīk krucifiks. Because it reminds me that God has a body. Jo tas man atgādina, ka Dievam ir ķermenis. He has a body. Ka viņam ir miesa. It's not just an abstraction. Oh, the empty tomb, the empty cross. Where is God? Ka tā nav tikai abstrakcija. Tukšais kaps, tukšais krusts, kur ir Dievs, es nezinu. Without the crucifix, God can become only abstract to us. Bez krucifiksa Dievs var kļūt abstrakts mums. And it plays into a desire that we have to be free of our bodies. It almost confirms our own rejection of our bodies. Un tas kaut kādā ziņā tur apstiprina mūsu pašu noraidību pret savu ķermeni. I want to be like God, free from a body. Es vēlos būt kā Dievs, brīvs no savas miesas. Only angelic. Tikai angelisks. Only pure cerebral thoughts. Tikai tīras, angelisks domas. And it's like, oh, but I have so many desires. Bet man ir tik daudz dažādu vēlmju. So many sensations. Tik daudz dažādu izjūtu. My body feels good. Mans ķermenis jūtas labi. I wonder if your body feels good. Brīnos, vai tavs ķermenis jūtas labi. I don't want to think like that. Es negribu domāt tā. Back to the empty cross. Atpakaļ pie tukšā krusta. Heaven. Debesis. Free me from this body. Atbrīvo mani no šī ķermeņa. So we need the crucifix. Tāpēc mums ir vajadzīgs krucifiks. Oh, God has a body. Oh, Dievam ir miesa. It's a naked body. Un tā ir kaila miesa. Know how I feel about that. Es pat nezinu, kā es par to jūtos. God has a good body. Dievam ir laba miesa. It's a naked body. Un kaila miesa. It makes me uncomfortable. Un tas man liek justies nekomfortabli. And that shows how broken we are. Un tas parāda, cik mēs esam salausti. That we are not free yet to be reconciled to these bodies. Ka mēs joprojām neesam pietiekamā mērā brīdi, lai būtu samierināti ar šo ķermeni, ar miesu. Whenever I'm in a country like your beautiful country of Latvia and I cannot understand anything. Tad, kad es esmu tik skaistā valstī kā Latvija, kad es neko nesaprotu. Like in the mass, I love the mass. Kā piemēram misē, man ļoti patīk misē. You know, I know kind of what's being said and parts of it. Un ziniet, es jau zinu no galvas, kas tiek teicis un tās daļas, kas tur ir. But for the most part, the words don't engage me. Bet lielāko mēs, tie vārdi mani neiesaista, tiem nav nozīmes priekš manis. So I have to look at you. Tāpēc man ir jālūkojas uz jums. I have to say, oh, are you the good news? Man jāskatās uz tevi un jājautā, nu, vai tās ir labās ziņas. Do you represent God? Vai tu pārstāvi Dievu?
Are you a good face of God? Vai tu esi labs Dieva laiks, Dieva seja? If I touch your body, will I be touching something of God? Vai, ja es pieskaršos tavam ķermenim, vai es pieskaršos kaut kam no Dieva? That's all I have. Tas ir viss, kas man ir. I don't really understand what's happening otherwise. Es citādāk nesaprotu vispār, kas notiek. But I think that's a good thing. Bet es domāju, ka tas ir labi. Because your body does represent something of God. Jo tavs ķermenis patiešām kaut ko pārstāv no Dieva. That your body actually declares the good news. Ka patiesībā tava miesa pasludina labo vēsti. That you are the member of Christ for me. Ka tu esi Kristus loceklis priekš manis. You are as much the gospel in your body as the New Testament. Tu esi tikpat lielā mērā labā vēsts savā miesā, kā tas ir jaunajā derībā. You declare the glory of God in your male body and your female body. Jūs pasludināt Dieva godību savā vīrišķajā vai sievišķajā ķermenī. And if that's true for you, then that's true for me too. Un, ja tas attiecas uz jums, tad tas attiecas arī uz mani. And I have to make peace with that. Un man ir jāsamierinās ar to. So we enter in through Christ crucified. Tāpēc mēs ienākam iekšā caur krustā sisto Kristu. We know from Scripture that Jesus is the Creator. Un no svētajiem rakstiem mēs zinām, ka Jēzus ir radītājs. That we are made in his image. Ka mēs esam radīti pēc viņa attēla. And so he knows who we are in these bodies. Un tāpēc viņš zina, kas mēs esam šajos ķermeņos. And I have one right choice. Un man ir viena pareizā izvēle. We have many choices. Protams, mums ir dažādas izvēles. But we have one good choice. Bet mums ir viena laba izvēle. And that is to say, God, I believe that you made me to represent you as a man. Un tā ir atzīt, Dievs, es ticu, ka tu mani esi radījis to represent him. Lai es pārstāvētu tevi, lai es attēlotu tevi. Yeah. So I can accept that. Jā, es to varu pieņemt. I can reject it. Es to varu noraidīt. I can say, no, I not this. This doesn't represent you. Es varu arī pateikt, ka nē, es neesmu šis te, tas nepārstāv tevi. Or I can think of myself in another way. Vai arī es varu domāt par sevi citādāk. I can say I want to represent God in this way. Es varētu sacīt, ka es gribu Dievu pārstāvēt šādā veidā. There's many choices that we can make. Ir dažādas izvēles, kuras mēs varam darīt. But there's one right choice. Bet ir viena pareizā izvēle. And that is to say whether I like it or not. Un tas ir teikt, vai man tas patīk vai nē. I need to make peace with this. Man ir jāsamierinās ar šo. It is what it is. Tas ir tas, kas tas ir. I don't represent God the way you do. Es nepārstāvu Dievu tādā veidā kā tu. So I can't look at some masculine ideal. Tāpēc es nevaru lūkoties uz kādu vīrišķu ideālu. You know, I want to represent God the way he does. Un sacīt, ka es gribu pārstāvēt attēlot Dievu, kā viņš to dara. And always be feeling less inferior because I'm not like him. Un vienmēr justies mazāks un arī atstumts, tāpēc, ka es neesmu tāds kā viņš. No, I say, well, this is what I have. Nē, es saku, tas ir tas, kas man ir. And Jesus made me. Jēzus man ir abija. In his image. Pēc sava attēla. Of course, a unique expression of it. Protams, tā ir unikāla izpausme šim faktoram. So I have to be reconciled to this. Tāpēc man ir jābūt izlīgušam, samierinātam ar šo te. That's where we have to move beyond Genesis. Un tā ir tā vieta, kur mums ir jāiet tālāk par radīšanas grāmatu. Not just look at some ethic from, you know, thousands of years ago. Mums ir jālūkojas ne tikai uz kādu tūkstošiem gadu vecu ētiku.
It's good to be male, good to be female. Ir labi būt vīrietim, ir labi būt sievietei. Let's get back to the garden. Atgriezīsimies dārzā. Honestly, I don't want to go back to the garden. Godīgi sakot, es negribu iet atpakaļ uz dārzu. I don't want to live in an abstract paradise. Es nevēlos dzīvot abstraktā paradīzē. I need to go forward. Man ir jāiet uz priekšu. I have to go home. Man ir jādodas mājās. To the people who need me. Pie cilvēkiem, kuriem es esmu vajadzīgs. To a world out there. Pasaulē tur ārā. It's a fallen world. Un tā ir kritusi pasaulē. It's a confusing world. Tā ir sajūkusi pasaulē. And I have to approach it bravely with this. Un man šai pasaulē jāturojas drosmīgi ar šo ķermeni. And this is where we need Jesus, not only as creator, but as redeemer. Un šī ir tā vieta, kur Jēzus mums ir vajadzīgs ne tikai kā radītājs, bet arī kā atpestītājs. This Jesus who says, yeah, I know it's easy for you to reject yourself. Jēzus saka, jā, ir ļoti viegli sevi noliegt. It's easy for you to feel weak or impotent. Ir viegli justies vājam, nespējīgam. To be full of lust. Būt pilnam ar iekāri. Or disgust. Vai pretīgu. I understand that you have many feelings. Es saprotu, ka tev ir dažādas izjūtas. Amen. We have so many feelings. Such a mixture. Tik dažādas izjūtas. Tāds mikslis. I mean, let's just start there. Un tāpēc sāksim šeit. We have so many mixed emotions and motives. Mums ir tik daudz dažādas jauktas emocijas un motīvi. So we say like the psalmist, oh Lord, all my desires lie open before you. Un tāpēc kā psalmists mēs varam sacīt, Kungs, visas manas vēlmes ir tavā priekšā atklātas. On my bed I remember you. Savā gultā es domāju par tevi. So many things going on in my mind and my body on my bed. Tik daudzas lietas notiek manā prātā un manā ķermenī, kad es esmu gultā. But more than anyone else, I remember you. Bet vairāk par visu es atceros par tevi. I think of you. Es domāju par tevi. Isn't he good? Vai viņš nav labs? He doesn't say, oh, I can't believe you're thinking that. Viņš nesaka, oh, es pat nezināju, ka tu kaut ko tādu vari domāt. I can't believe that you have those thoughts or those feelings. Kā tevī varēja būt tādas domas vai izjūtas? We're the ones who turn on ourselves. Tie esam mēs, kas tā domājam. God didn't turn away. Dievs nenovēršas. We turn away. Mēs novēršamies. In that way, sometimes our religion has made us worse and not better. Un tāpēc reizēm mūsu reliģija mums ir padarījusi sliktākus nekā labākus. Because we still live in that old dispensation, the old shame. Jo mēs joprojām dzīvojam tajā vecajā kalnā. Where we mistake self-hatred for humility. Kur mēs sajaucam pazemību ar naidu pret sevi. Has nothing to do with real humility. Bet tam nav nekāda sakara ar patiesu pazemību. With an authentic littleness before God. Ar autentisku spēju būt mazam Dieva priekšā. And the freedom to laugh at our own foolishness. Un brīvību spieties par mūsu pašu muļķību. And the Lord just to remind us, you know, those old things, they don't really satisfy you, do they? Un kurs mums atgādina, nu tās visas vecās lietas, tās taču neapmierina tevi, vai ne? I'm the real lover of your soul. Es esmu tas, kurš mīlu tavu dvēseli. I'm the only one who died for you. Es esmu vienīgais, kurš esmu miris par tevi. I'm the only one who offers myself purely over and over and over again for you. Es esmu vienīgais, kurš atdod un upurēju sevi par tevi atkal no jauna un atkal un atkal. And then we just say, okay, thanks for reminding me. Un tad mēs sakām, oh, paldies, ka tu atgādini. I'm so forgetful. Mēs esam tik aizmāršīgi. I'm so forgetful. Es esmu tik aizmāršīgs. I don't really like pornography very much. Man ļoti nepatīk pornogrāfija. Oh, it's sensational.
Jā, tas darbojas ar mūsu jūtām, izjūtām. But it's such a robber. Bet tā ir tāda aplaupīšana. It actually distorts my vision of you. Tas izkropļo manu skatījumu uz tevi. If I'm up all night looking at radioactive pictures of naked men and women, ja es visu nakti esmu nomodā un skatos uz kailu vīriešu un sieviešu attēliem, then I can't help but look at you as an object of my idolatry. Tad es nespēju skatīties uz tevi citādāk kā uz manas elgtienības objektu. I just can't help it. Es vienkārši nevaru neko padarīt. I can't help but strip you of your dignity because of what I've been worshiping. Es on the computer. Nespēju darīt neko citu kā tikai izķērt tevi no tavas cieņas, lai pielūgtu to, ko esmu aplūkojis datorā. So I don't want to do that. Es negribu tā, lai tas tā notiek. I wanna see you as you are. Es vēlos redzēt tevi tādu, kādu tu esi. And see something of Jesus in you. Un es vēlos redzēt tevi kaut ko no Jēzus. Amen. Amen. To be able to read you like the gospel. Būt spējīgam lasīt tevi kā evaņģēliju. And to say, you're good news. Un teikt, zini, tu esi labā vēsts. I wanna look at you a little more. Es vēlos uzlūkot tevi vēl vairāk. It's not all about sex. Un runa nav par seksu. That's not mostly, I mean a little bit. Just drusci tikai. It's not mostly that. bet vairumā. It's just that you represent something of him that helps me to know him more. Bet tu pārstāvi kaut ko no viņa, un tas man palīdz viņa vairāk iepazīt. And so it strengthens my faith in him. Un tas stiprina manu ticību viņam. But it also unites me with your humanity and with my own in a good way. Bet tas mani labā veidā savieno ar tavu cilvēcību un ar manu cilvēcību. Now, I am just as broken as you are, maybe more. Es esmu tik pats salauzts kā tu, varbūt pat vairāk. Maybe more, maybe less, I don't know. Varbūt vairāk, varbūt mazāk, es nezinu. But I have my own kind of brokenness. Bet man ir sava salauztība. So, I accept that. Tā nu es pieņemu to. I mean, we really don't choose our brokenness, right? Mēs patiešām neizvēlamies mūsu salauztību. We're just broken in the way that we are, and we say, wow, I wish, you know, sometimes you wish you had a better brokenness. Mēs vienkārši esam ievainoti tādā veidā, kādā esam. Mēs varam vēlēties, es gribētu tādu labāku ievainotību. Es gribētu, lai man ir tavas problēmas. Tev ir ļoti labas problēmas. Man nepatīk manējās. Manas ir jocības. Tavas ir normālas. So, you know, you probably know that, you know, I was a broken kid growing up. Jūs varbūt jau zināt, ka es biju ievainots bērns augot. My dad was vacant, he was good, but he was empty. Mans tēvs bija tukšs, nebija klātesošs, viņš bija labs cilvēks, bet viņš bija tukšs. I'm glad he stayed with my mother. Es esmu laimīgs par to, ka viņš palika ar manu mammu. So grateful for that. Un esmu par to ļoti pateicīgs. But he didn't have a father. Bet viņam nebija tēva. He had to do everything himself by his own strength. Viņam pašam viss bija jāizdara savā spēkā. So he could create children. Tā, lai viņš varētu radīt bērnus. But he didn't know how to raise children. Bet viņš nezināja, kā audzināt bērnus. But he did the best he could. Bet viņš darīja labāko, ko spēja. So he was kind of empty. Viņš kaut kādā ziņā bija tukšs. No, I had two brothers who were not empty. They were very tough and kind of mean. Man bija divi brāļi, kuri nebija tukši, bet viņi bija tādi. They had their own brokenness. Bet jau, viņiem bija sava salauztība. They had their own darkness. Sava tumsa. They would beat me out. Bija sita mani. So for me, male bodies were painful. Tāpēc man vīrieši ķermenis bija kaut kas sāpīgs. Men use their bodies to hurt you.
Vīrieši lieto savu termini, lai tevi ievainotu. My father was a gentle man, but he was so distant. He was so apart from my life. Mans tēvs bija maigs cilvēks, bet bija viņš tik attālināts, viņš nebija klātsošs manā dzīvē. His gentle presence was not a protection. Un viņa maigā klātbūtne man nebija glābiņš. And so I grew up not liking men. Un tā es uzaugu tādā veidā, ka man nepatika vīrieši. But in rejecting men, I rejected me. Bet noraidot vīriešus, es noraidīju pats sevi. And there were no other men for me to be a bridge, to become a whole man myself. Un bija vajadzīgi citi vīrieši, lai tas būtu kā tilts, lai es kļūtu pats kā persona vīrietis. And every male needs this. Un ikvienam vīrietim tas ir vajadzīgs. Because mother always has to become more when father fails to do his part. Mother has to become bigger. She has to become the defining presence for her children. Jo mātei ir jākļūst kaut kādā ziņā lielākai. Tās klātbūtnei ir jāpalielinās, ja tēvs nav klātesošs. Un viņai jākļūst par to definējošo klātbūtni savu bērnu dzīvē. But how does a boy become a man without a masculine bridge? Mother cannot be a masculine bridge. Impossible. Bet kā gan zēns var kļūt par vīrieti, ja viņam nav šī vīrišķā tilta? Mamma nevar būt par šo vīrišķo tiltu pārējai. So for me there was no bridge. Tāpēc manā dzīvē nebija šī tilta. I was very conscious of not liking masculinity, of sort of protecting myself from it. Es apzinājos, ka man nepatīk vīrišķība un ka es cenšos sevi pasargāt no tās. But I still had such a good and normal need to become a man. Bet manī joprojām bija šī labā un normālā vēlēšanās kļūt par vīrieti. And this is where our hearts can be complicated hunters. Un šī ir tā vieta, kur mūsu sirdis var kļūt par tādiem sarežģītiem medniekiem. So thinking myself very self-protective or defended. Uzskatot sevi par tādu, kurš sevi pasargā un ieņem aizsardzības pozīcijas. I also longed for the masculine. Es arī ilgojos pēc vīrišķā. I yearned for it. Es algu pēc tā. It was a normal longing. Un tā bija normāla vēlēšanās. But it became sexual. Bet tā kļuva seksuāla. Simply put. Vienkārši izsakoties. At core it was not sexual. Savā dziļākajā būtībā tā nebija seksuāla. At core it was a normal need for connection with other men. Pamatā tā bija normāla vajadzība pēc kontakta ar citiem vīriešiem. I grew up in California on the beach. Es izaugu Kalifornijā jūras okeāna malā. Very sensual world. Ļoti jutekliska pasaule. And a sort of a liberal world, a very open-minded world. Un ļoti liberāla pasaule, tāda ar ļoti plašu atvērtību. So it was very easy to form sexual contacts with other men very early on. Tāpēc jau agrā vecumā bija ļoti viegli nodibināt seksuālus kontaktus ar citiem vīriešiem. In the name of freedom. Brīvības vārdā. Yeah, this was our liberty. Jā, tā bija mūsu brīvība. I was just being true to who I thought I was. Es biju paties attiecībā pret to, kā es par sevi domāju, ka es obviously, a big mistake morally. Un morāli tā bija liela kļūda. Yeah, we don't make an identity based upon our feelings. Mēs neveidojam savu identitāti balstoties uz mūsu izjūtām. What a freedom that is. Kas tā ir par brīvību? We all have many feelings. Mums visiem ir daudz dažādu izjūtu. But we don't create a self on that. Bet mēs paši sevi nebūvējam uz tā. But until we know who we are as sons and daughters of the Heavenly Father. Bet kamēr mēs nezinām, kas mēs esam kā debesu tēva dēli un meitas, we're going to find our identity in something. Mēs savu identitāti atradīsim kaut kur citur.
Namely, anyone who makes us feel good. Un proti tajā, kas mums liek justies labi. Who gives us attention. Kas mums sniedz uzmanību. Who at least promises for a little while to be a source of security for us. Kas vismaz uz īsu brīdi mums sola kļūt par drošības avotu. So God was merciful. Dievs bija žēlsirdīgs. My brothers became Christians. Mani brāļi kļuva par kristiešiem. They became kind. Un viņi kļuva laipni. My abusers became gentle ambassadors of Jesus. Tie, kas mani ļaunprātīgi izmantoja, kļuva par Jēzus vēstniekiem manā dzīvē. Amazing. Apbrīnojami. Amazing what the Lord can do. Apbrīnojami, ko Dievs var izdarīt. He makes the hard heart tender. Viņš nocietinātu sirdi spēj darīt laimi. And so their presence in their bodies were the good news to me. Un tā viņu klātbūtne, viņu pašu ķermeņos kļuva man par labo vēsti. Even before I believed in Jesus. Pat vēl pirms tam, kad es biju ieticējis Jēzu. The change in their life was the New Testament to me. Un pārmaiņas viņu dzīvē bija kā jaunā derība priekš manis. So that's why when people are in moral disorder, un tāpēc tad, kad cilvēki ir morālā nesakārtotībā, and we say, well, let's open the Bible, we need to know, you need to know what the Bible says. Un tad, kad mēs sakām, mums ir jāatver Bībele, jums jāzina, kas Bībelē ir teikts. People are like, yeah, I know. I know what the Bible says. Es zinu, ko Bībele saka. But when we're broken by it, bet tad, kad mēs caur to tiekam salausti, when they see our tears, tad, kad viņi redz mūsu asaras, like, how are you? Kā tu jūties? Vai tevi viss kārtībā? I'm concerned for you. Esmu norūpējies par tevi. How is that going for you? Kā ir ar tevi? My brothers could see how I was changing, and it wasn't good. Mani brāļi redzēja, kā es izmainos, un tas nebija uz labo pusi. Andy, how are you? Andy, kā tev iet? Are you happy? Vai tu esi laimīgs? I'm concerned for you. Es esmu norvaizējies par tevi. Praying for you. Es lūdzos par tevi. We really care for you. Mēs patiešām rūpējamies par tevi. That's the gospel. Lūk, tas ir evaņģēlijs. That's what draws us back. Tas ir tas, kas ved mūs atpakaļ. So I said yes to the Lord. Tā nu es sacīju jā kungam. I was a terrible Christian. Es biju drausmīgs kristietis. It took so long. Bija nepieciešams tik ilgs laiks. Don't you ever feel that too, like, no, I'm not a very good Christian. Like, hello, I love the Lord, but I'm not very good at it. Zināt to sajūtu, ka vajās esmu kristietis, es mīlu kungu, bet es īpaši neesmu kristietis. I wish, I don't know, no one ever talked like that when I was going in and out, but it would have been helpful. Like, is it really so easy? I think this is so hard. It's so hard to go through the week without having sex. Jā, par to īpaši, kurais neviens nerunāja, bet bija tik grūti izturēt nedēļu bez seksa. And Saturday night is before Sunday morning. Un sestdienas vakars ir pirms svētdienas rīta. So you come into church going, oh. Tā tu atnāc uz baznīcu. I'm not a very good Christian. Es neesmu ļoti labs kristietis. Thank you, Lord, that you love me. Bet paldies Tev, Kungs, ka Tu mani mīli. And here I am with people who love me just because they're loving people, not because they're getting anything or I'm not getting anything from them in that way. Un šeit es esmu ar cilvēkiem, kuri mīl mani, vienkārši tāpēc, ka viņi mīl cilvēkus, ka nevis tādēļ, ka viņiem kaut kas būtu vajadzīgs. And it converts you. Un tas dāvā šo atgriešanās pieredzi. Tas izmaina. Of course I had to close the door on all that. Protams, man visam tam bija jāizver durvis. But you can only close the door on old lovers when Jesus is really the lover of your soul, and that actually takes a long time. Bet tu patiesībā spēj aizvērt durvis vecajiem mīļākajiem tikai tad, kad Jēzus ir kļuvis par tavas dvēseles mīlestību. You know, like spousal love, like I'm married to Jesus. Tad, kad es esmu salauvājies kaut kādā ziņā ar Jēzu. Yeah, like I'm laying down with Jesus tonight.
ka šonakt es guļu ar Jēzu. Okay, come on, Lord, let's go. Atskums. You know, like, okay, you're it. Jā, let's go. Come on, aiziet. You know, peace, Lord. Mīrs, Kungs. Help me to get through tonight. Un jātiek cauri šai naktī. It's a little lonely, but I believe you're here. Tas ir mazliet vientuļi, bet es ticu, ka tu esi šeit. When we wake up, okay, let's go. I made it through the night. It's good. Tad mēs pamostamies un es saku, jā, mēs esam uzticamies. Lord, you're faithful. Tu esi uzticams laulātājs. Tu esi uzticams mīlētājs. Paldies Tev, Kungs. So then I thought, okay, so I closed the door and all that. Tad es aizvēru durvis visam tam, un es domāju. And I started getting some healing. Un es sāku saņemt dziedināšanu. Good church that helped me work out some issues with my father. Laba draudze, kas palīdzēja man iziet cauri kādām problēmām attiecībās ar tēvu. Certainly supported me in growing in worship of the one. Viņa atbalstīja mani un palīdzēja man augt vienīgā Dieva pielūksmē. Developing good friendships with other men. Izveidojās arī labas draudzības ar citiem vīriešiem. Not many had homosexual problems, but they had a lot of sexual problems. Nedaudz ir bija homoseksuālas problēmas, bet daudz ir bija seksuālas problēmas. Let's tell the truth here. Teiksim patiesību šeit. We didn't become Christians to become liars. Mēs nekļuvām par kristiešiem, lai kļūtu par neģiem. So what are we dealing with here? Ar ko mēs šeit darbojamies? Like, what kind of hard choices are you having to make? I'm having to make some. Kādas ir tās smagās izvēles, kas jums bija jāizdara? Right? Like, I want reality here in the church. Why can't we be real in this church? We're supposed to live in the light, and we've all become liars. Kāda ir tā realitāte baznīcā? Mums visiem ir jābūt gaismas bērniem, jāstaigā gaismā, bet mēs kļūstam par neģiem. We should be far more honest than the world is honest. Mums ir jābūt daudz atklātākiem un godīgākiem nekā pasaule ir. Because he's risen from the dead. Tāpēc, ka viņš ir augšām cēlies no mirušajiem. And because of that we can look at his wounds. Un šī iemesla dēļ mēs varam uzlūkot viņa brūces. And so we can say, yes, I'm full of life and I'm full of wounds. Un es varu sacīt, jā, es esmu pilns dzīvības, bet es esmu pilns arī ar ievainojumiem. What are your wounds? Kādas ir tavas brūces? What are your weaknesses? Kādas ir tavas vājības? What are your failures? Kādas ir tavas kļūdas? I want to know. Es gribu zināt. Not to reduce you to them, you're risen from the dead, you love Jesus. Bet nevis, lai tevi pazeminātu. Nē, tu esi augšām cēlies kopā ar Jēzu, tu viņu mīli. So why doesn't that free us to be painfully honest? Kāpēc tas mūs neatbrīvo, lai mēs līdz pat sāpēm spētu būt patiesi? I think we've missed it. As the church, we have missed it. Es domāju, ka šeit kā baznīca mēs esam pazaudējuši iespēju. Is it any wonder that our children go into the world in order to get real? Vai nav tagad brīnums, ka mūsu bērni iet pasaulē, lai tur kļūtu īsti? Because they don't find that reality in the church. Tāpēc, ka viņi neatrod šo realitāti baznīcā. So we have a responsibility, don't we? Un tāpēc mums ir atbildība, vai ne? To be risen from the dead, certainly. Lai mēs noteikti būtu augšām celti no mirušajiem. Full of the life of Jesus. Pilni ar Jēzus dzīvību. And able to say, yeah, look at this wound. Un it's crazy, isn't it? Spējot arī pateikt, lūk, uzlūko šo ievainojumu. Tas kaut kas traks, un tā ir, tas ir liels ievainojums. It's healed and it's not healed. Tā ir dziedināta, bet arī nav dziedināta. It bleeds sometimes. Dažreiz asiņo. That's the truth. Lūk, tā ir patiesība. And Jesus has made the way for us. Un Jēzus mums ir pavēlis ceļu. He insists on it, just like the gospel reading today. Viņš ir uzstāja, gluži kā šodienas evaņģēlija lasījumā. Why don't you believe? Kāpēc jūs neticat? Look at this wound. Why don't you believe me? Look at the wound. Pabūkojieties uz šīm rētām. And it said that he scolded them because of their unbelief. Un ir sacīts, ka viņš viņus norāja viņu neticības dēļ. Your bodies tell the truth. Jūsu ķermeņi sludina patiesību. Your bodies proclaim the good news.
jūsu miesa pasludina labo vēsti. Not because you know all the right ethics and how to express them and where the scriptures are. Un nevis tāpēc, ka jūs zināt visu pareizo ētiku un kas ir rakstīts svētajos rakstos. But because you love him more than anyone else. Bet tādēļ, ka jūs mīlot viņu vairāk par visu. You lie down with him, you wake up with him. Jūs aizmiegat ar viņu un pamostaties kopā ar viņu. In the light of his love, you can admit your weaknesses and your wounds, and you're not afraid to share them. Un viņa mīlestības gaismā tu nebaidies arī no savām rūcēm un arī nebaidies dalīties tajās. And in these ways, you remain pure. Un šādā veidā tu paliec šķīsts. If you fail, you very quickly go to the throne of grace, you confess your sin, you get up, you say, oh, thank you, Lord. You give me good things when I sin. Ja tu piedzīvo neveiksmi, tad tu nāc pie žēlastības troņa, tu ej uz grēksūdzi, un Dievs mūsu grētā dāvā lielas žēlastības. Who is like you? Kurš gan ir tāds kā tu? Who can compare you? Kuru var salīdzināt ar tevi? Thank you, Lord. Paldies tev, Kungs. You're so good. Tu esi tik labs. So I thought, well, you know, I'm so broken, I'll never be a good offering to a woman. Tā nu es domāju, ka es esmu tik ievainots, ka es nekad nevarētu būt par labu dāvanu sievietei. But then I realized I don't really have a choice. Bet tad es sapratu, ka man patiesībā nav izvēles. At least not a good choice. Vismaz labas izvēles. Because I'm created to be in right relationship with women. Jo es esmu radīts, lai es būtu pareizās attiecībās ar sievieti. Maybe not a spouse. Varbūt ne ar laulāto. But to women in general. Bet kopumā ar sievieti. Maybe that's how God made us, right? Jo Dievs mums tāds ir radījis, vai ne? I'm created as a man to be in community with women. Es kā vīrietis esmu radīts, lai es būtu kopienā sadraudzībā ar sievietēm. There's no other way we can understand the image of God. Un nav cita veida, kā mēs varētu saprast Dieva attēlu. I mean, all we know about the image of God in Scripture is that it has to do with a kind of mutual submission between the man and the woman. Tas, ko mēs no svētajiem rakstiem zinām par Dieva attēlu, tam ir saistība ar savstarpējo atdošanos starp vīrieti un sievieti. So I was getting some healing. Tā nu es sāku saņemt tādu dziedināšanu. I was making peace with my body. Es samierinājos ar savu ķermeni. I wasn't lusting after men as if men could complete my body. Es neiekāroju vīrieti, tā it kā vīrietis spētu piepildīt manu ķermeni. I came into an acceptance of, well, this is my gift, this is my offering. Es sāku pieņemt to, ka, lūk, ķermenis ir mana dāvana, tas ir mans upuris. And as I became aligned with that truth, my feelings began to change. Un tad, kad es pieņēmu šo patiesību, arī manas izjūtas sāka mainīties. And I began to notice women in a different way. Un es arī sāku ievērot sievietes citādāk. Not as playmates or nevis friends. Kā spēļu biedrenes vai draugs. Young friends. Jaunas draugs. But there was something about her softness and her form that provoked desire in me. Bet bija kaut kas viņas maigumā un arī viņas ārējā tēlā, kas izraisīja tieksmi manī. And I think what was going on physically was also emotional and spiritual. Un es domāju, ka tas, kas notika fiziski, bija arī emocionāli un garīgi. It has to be all of that, doesn't it? Tam visam ir jāiet kopā. It's not just a physical response. Tā nav tikai fiziska reakcija. But it's also the freedom to relate to a whole person. Bet tā ir arī brīvība būt attiecībās ar visu personu kopumā. In this beautiful dance of unity, but also of difference. Šajā brīnišķīgajā vienotības, bet arī atšķirības dejā. And when you actually start engaging with a real woman, un tad, kad tu sāc patiešām ar īstu sievieti būt attiecībās, not just an image or a picture, ne tikai ar tādu attēlu, an idea, vai ideju, but dimensional woman, complicated woman,
bet vairāk dimensionālu sievieti, sarežģītu sievieti. 21st century woman. 21. Gadsimta sievieti. Like, wow, Lord, this is a big deal. Tā ir liela lieta. This is, she is beyond me. Viņa ir kaut kas, kas pārsniedz mani. Wow, Lord, you're going to help me to learn how to offer myself in a way that is good for her. Kungs, tev būs jāiemāca, kā es varu ziedot sevi viņai, lai tas viņai būtu nākt par labu. It has something to do with physical love, but it's so much more. Tam ir kaut kāda saistība ar fizisku mīlestību, bet tas ir daudz vairāk. It's about giving to another because they're worthy of it, not just because of what you're getting. Tas nozīmē dot otram tādēļ, ka šis cilvēks ir tā cienīgs, lai saņemtu, bet nevis tādēļ, lai es saņemtu. That was very different from my homosexual history. Un tas ļoti atšķīrās no manas homoseksuālās vēstures. Giving to someone simply because they're worthy of. Dāvāt citam tikai tādēļ, ka šis cilvēks ir tā cienīgs. And so this was my conversion. Un tā bija mana atgriešanās. I became more of a Christian and more of a man as I learned how to give myself over and over again to a woman who became my wife. Es daudz lielākā mērā kļuvu par kristieti un par cilvēku, kad es iemācījos sevi dāvāt sievietei, kura vēlāk kļuva par manu sievu. That's why a whole relationship doesn't begin with sex. Tāpēc attiecības patiesībā nesākas ar seksu. It begins with, I don't even know you. Tās sākas ar to atziņu, ka es patiesībā tevi nepazīstu. I want to discover who you are with your clothes on. Es gribu atklāt tevi, kas tu esi apģērbtā veidā. I'm not ready for more. Es neesmu gatavs uz kaut ko vairāk. And when we do this correctly, un tad, kad mēs to darām pareizi, in the power of the Holy Spirit, Svētā gara spēkā, with the support of the community, ar kopienas atbalstu, then becoming one with this person is so beautiful and so natural. Tad kļūt par vienu ar šo personu ir tik brīnišķīgi un arī tik dabiski. Because in a way we've done the hard work of getting to know them on all the other levels. Jo tad, kad mēs esam paveikuši to smago darbu, lai iepazītu šo personu visos citos līmeņos. So this is chastity, isn't it? Un tā šķīstība, vai ne? When we unite our sexuality with good Christian spirituality. Kad mēs apvienojam savu seksualitāti ar labu kristīgu garību. When Jesus, creator and redeemer, helps us to integrate the good gift of our male or female bodies. Kad Jēzus Kristus, pestītājs, palīdz mums integrēt šo dāvanu ar mūsu vīrišķo vai sievišķo ķermeni. And when he trains us in righteousness so we learn how to give to another in these bodies for their good, not to satisfy our lusts. Un tad, kad viņš trenē mūsu taisnīgumā, lai mēs cētu dāvāt sevi citam, bet nevis mūsu iegājas dēļ. So I've been married now about 38 years. Tagad esmu jau laulībā jau 38 gadus. Which is strange, because I'm only 45 years old. Kas ir jocīgi, jau man ir 45 gadi. I can't do the math, people. Mēs nemanam ar matemātiku, jo man tieši labi būs. Yeah, I'm a little older than that. Es esmu mazliet vecāks. But honestly, it gets better and better. Bet godīgi sakot, kļūst labāk un labāk. Marriage gets better and better. Laulība kļūst labāk un labāk. And my four children have grown, they're starting to have their own babies. Mani četri bērni jau ir izauguši, viņiem jau ir sava dzīve, jau ir arī pašu bērni. Better and better. Labāk un labāk. The Lord is good. Kungs ir labs. He helps us to be reconciled to who we are. Viņš palīdz mums samierināties ar to, kas mēs esam. And whether we're single or married, he frees us to be the gifts that we are to each other. Un vai mēs esam vieni paši vai arī laulībā, viņš palīdz mums kļūt par dāvanu viens otram.
So no, you're a good gift in your body. Tātad zini, ka tu esi laba dāvana savā ķermenī. In your body, not someone else's body. Savā miesā, nevis kāda cita miesā. Jesus' good will and pleasure for you. Un ja tā ir Jēzus vēlēšanās tavā dzīvē un arī viņa prieks. Then you make peace with God. Lai tu samierinātos. And give the gift. Un dotu dāvanu. Amen. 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 All right. Lost to be reconciled to these bodies. Palīdzi mums samierināties ar šo miesu. To the men and women that you made us to be. Ar to, ka esam vīrieši vai sievietes, kā tu mums esi radījis. Thank you, Father, that through Jesus we also become your sons and daughters. Paldies Tev, Tēvs, ka caur Jēzu mēs kļūstam arī par Taviem dēliem un meitām. There may be a lot of brokenness in our relationship with family, maybe particularly, Father. Iespējams, ir daudz ievainojumu un salauztības arī mūsu ģimenes attiecībās, īpaši ar Tēvu. Thank you that you come very near to us as the Father of all living. Bet paldies, ka Tu mums pietuvojies tik tuvu, kā visu dzīvo Tēvs. And very tenderly you speak to us as sons and as daughters. Un ļoti maigi tu mums uzrunā kā dēlus un meitas. Lord, protect us as we're being healed. Kungs, pasargā mūs, kad tiekam dziedināti. Thank you that even though you're unseen, you're so real. Paldies, ka lai arī tu esi neredzams, tu esi reāls. You're so near us. Tu esi tik tuvu mums. Through Jesus. Caur Jēzu. So near us. Tik tuvu mums. Help us to hear your whispers. Palīdz mums dzirdēt tavus čukstus. Help us to walk in a humble confidence of we who you have been. Palīdz mums staigāt pazemīgā pārliecībā par to, kas mēs esam kā tevis radīti. Give us patience, Lord, where we're still being changed, still being healed. Un dāvā mums pacietību, ka mēs tiekam pārmainīti un tiekam dziedināti. I ask God that you would give hope where we are tempted to discouragement, even despair. Kungs, es lūdzu, dāvā mums cerību tajās jomās, kurās mēs tiekam kārdināti ar bezcerību vai pat izmisumu. Thank you, Lord. Paldies Tev, Kungs. In your name we pray. Tavā vārdā mēs lūdzam. Father, Son, Holy Spirit. Tagad būs 15 minūšu stāvīdis, varēsiet kapiju iedzert un tējas. Un arī gribu reprezentēt jaunu grāmatu, ja neuzticīgi ļoti, ļoti interesanti lasās, gan viss tā kā romāns.